Starptautiskā jaunatnes poļu garīgo dziesmu festivāla norise aizsākās pirms gandrīz 15 gadiem. Pārsvarā festivālā piedalās poļu skolu audzēkņi un tie jaunieši, kuru senči nāk no Polijas, un dalībnieku skaits ar katru gadu palielinās. Šogad koncerti ar garīgajām dziesmām mūsdienīgās apdarēs izskanēja vairākās Daugavpils un Krāslavas baznīcās, un par to stāsta Latgales reģionālā televīzija. Vokāli instrumentālais ansamblis Randeo Anima no Viļņas īsi pirms mīsas uzstājas Daugavpils Svētā Pētera ķēdēs katoļu baznīcā. Viņi ir vieni no 9. Starptautiskā jaunatnes poļu garīgās dziesmas festivāla dalībniekiem. Šāds festivāls Daugavpilī notiek ik pēc 2 gadiem, laika gaitā tajā uzņemti garīgās dziesmas dziedošie kolektīvi no pašmāju poļu skolām Daugavpilī, Rēzeknē un Rīgā, kā arī Polijas, Lietuvas un Baltkrievijas. Ponieważ Polaków poza granicami Polski mieszka. Poļu ārzemēs ir ļoti daudz. Ārpus Polijas dzīvo apmēram 20 miljoni poļu. Mums visiem ļoti patīk vienoties kopīgos pasākumos. Mēs vienmēr uzsvaram, ka mums ir divas dzimtenes un mēs mīlam Poliju un Latviju. Un tieši šīs garīgās dziesmas festivāls parāda reliģijas nozīmi. To, ka mēs mēģinām audzināt arī mūsu jauniešu šajā tradīcijā un godināt Tēvzemi un Dievu. Tādi festivāli ir ļoti vajadzīgi, jo tie palīdz stiprināt ticību, dalīties mīlestībā pret mūziku un vieno mūsu visus. Tās ir jaunas iepazīšanās un pieredze. Arī festivāla moto ir Dievs, gods un Tēvzeme, un tas caurvī visas festivālā izpildītās dziesmas. Daudzām no tām aranžējumu veido paši ansambļi. Mūsu ansamblī mēs izvēlamies izpildīt tās dziesmas, kas ir zināmas visā pasaulē, gan tās, kuras dzied poļu kori un kuras atbilst mūsu dvēseles stāvoklim un sirdsbalsī. Viens no festivāla mērķiem ir lauzt stereotipu par to, ka baznīcu apmeklē un uz spēcīgāk ticībai nododas tikai vecākā paaudze. Festivāla dalībnieki norāda, ka tieši pēdējo gadu laikā interese par garīgām vērtībām, sausenču saknēm un dalību līdzīgos ansambļos strauji aug tieši jauniešu vidū. Jaunieši iesaistās ar lielu prieku, jo kad redzi, ka cilvēks no sirds dzied un tic Dievam, tas tā kā ievelk. Šī dalība ansambļa un būšana kopā ar dažādiem cilvēkiem kopīga Dieva slavēšana ir ļoti svarīga. Noslēguma koncertā Daugavpils Latviešu kultūras centra apvienojās vairāk nekā 100 poļu tautības jauniešu un poļu skolu audzēkņu. Tā kā festivāls šogad norit 100 gadus zīmē, tas tika veltīts Latvijas, Lietuvas un Polijas sadraudzībai, kā arī visu trīs valstu 100. jubilejām. Ausma Sprukta, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.